Tas ir skaļākais vilks, ko tādu visu. Nē. Es hokeju viņš tikai pietreiz kaut ko drakoniskāk. Tāpat kā hokejā. Tu jau ģērbjoties nosvīsti. Es ceru, ka es būšu kā kartuvi maisi, ka viņš neizskatīs ārā. Nu, šīs droši vien čempionu biks ir, ja? Tāpēc vecāks nebija, ko mums osmērē. Dienas vēl pagaidām nav. Taisnāk kājiņa. Nu, pa fizisko neviens nekad neko nestāstīja. Es tur... Tad, kad ar Vilemsenu vienojos arī, es aizbraucu pie Arta Rasmaņa, Artim ar brasu, es saku, nu, ko tur katru ziemā padarīja? Jā, nu, paskrien kaut kādas krosiņas, kaut ko tur padarīja, tā būs labi. Ja jau tev fizuha ir, tad jau arī beigās tu var daudz ko izdarīt uz tā moča. Nu, ja tev nav tā paša pamata, tad jau tev arī tas klibo. Ir daudz mums stingri, jau. Ir tā kā iemūrēt tā kāja iekšā. Un citi liek jostu vēl. Mūrē, ja? Jā. Tīrī. Citi vēl te. Jānis brauc tādiem vēl roku aizsargiem. Es mēģinu, tā teikt, pēc iespējas mazāk likt virsū, lai vieglāk kustēties ir. Izbrauc. Kaut kā ar Armandu bija tur vai kā, kad, nu, kad pamēģina visādi sporta veids. Reniks arī izbraut par lēnām ar upēku divas apas. Nē, nu baigi traki nav nekas. Sēž vēl uz dubļinieka. Kā izkāp paru. Šitā te aiziet kāris latē. Nē, ir tāds baile. Darīt to, ko tu nekad neesi darījis. Vienmēr bišķiņ sākumā baile ir, bet man liekas, ka man būs labs. Kā teica, arī kartuļu maismāk vizināt. Vizināt kulbā. Nu, jau es jūtos drošāk. Pacel augšā. Ja tev baigi aizmet ciet, tad reku var arī sataustīt šitā te plēvī. Pat paņem viņu. Redziņ, jā. Tad to var vienkārši noraut nost. Nu jā, tas... Ja mums neviens nebrauc ar priekšu, kas man metīs acīs? Priekšējais rāds. Vienkārši mēģini vairāk taisnās kājās stāvēt un mazliet ietupies tā, lai tu izamardzē. Nemēģini šitā tev visu laiku stāvēt, tāpēc ka kājas piekusīs ātri. Kad ir kreisais līkums, tad ar kreiso roku mēģina apņemt Jāni un apsēsties te un turēties ar labo roku. Un neko daudz nekantē, vienkārši apsēdies te un lēnām izbrauks. Un labie līkumi ir mazliet grūtāk. Labajos līkumos, reku, šitais stienis nāk, lai aizāķētu labo kāju ieliektu stūrī. Ar kreiso kāju aizāķējās te. Un ja tā ritīgi dziļi grib iekantēt, tad pieķerās šita. Nu, un iekantē. Bet es domāju, ka tavā versijā tu vienkārši apsēdies šitā te un būs ok. Šitā te kāja, labo kāja noliec. Stūrītī šitā. Šitā. Tā? Jā. O, un tad apsēdies. Bišķi rociņas paliec te. Šitā būs ok. Es zinu, kā es vairāk baidos. Es zinu to sajūtu trampolīnos, kad kuņģis aiziet augšā un pats aiziet lejā. Man liekas, tas būs viss... Nu, to mēs, man liekas, netestēsim vēl. Man jau, man liekas, te pat jau tā sajūta būs. Viņš jau metru atrāsies, tu viņa liekas. Tā arī būs, 100 punktu. Kā mēs lidojām. Es kādu foto uztais, man mašīna. Bet Janka ir duls. Es vienā mirklī izlūzāju, gan viņš ārā. Bet man daudz netrūk, es kaut kā...
Nē, bet smagi. Vairāk gan rokas tagad jūtu. Droši vien kaut kā saspringums. Un cik es nobraucu? 2 minūtes, ja? Četras kaut kur jābrauc. Un jums jābrauc 40 minūtes. Saņem, es jums bļauju, viņš tikai laikam saprot, ka viss kārtībā. Kad ir bļauju, kad gāzi vajag dot. Es nedomāju, ka tu tik ātri iznās salīdinos mani. Jo tad viņš baigi ceļ. Jo nevar pabraukt ar šito. Tāk slāpes nost. Šis nebūs mans sportveids, man liekas. Tagad tu vēlreiz var paskatīties, kā mēs darām. Moška tev iecapīs tomēr. 36 gados? Nē! Es labāk ar Edgaru braucu makšķerēt. Man bija arī tieši tāpatās. Mēs braucām krietni lielākā ātrumā, bet man bija arī sākumā, kad es ar Štēli sāku braukt, man bija viens, divi api tādi īsi, kad es varēju no sirds izturēt. Tieši jau tas pats bija. Bet tu saproti to, ka tu vari padoties un teikt, ka nē, šis nav mans sporta veids, vai arī domāt, ja es šito varēšu izdarīt, es būšu pārāks pa pārējiem un nekurš katrs to var. Jā, un tad tas bija tas dzinulis būt, kā var kaut kas tāds, paslēpot, es varu riteni pamīties, es varu tur, paskriet, tu vari, bet šita nevar, ja tu nedari un necenties, tad tu nevar vienkārši tā padās. Tad negribējās tā, lai tas mocis uzvar pār manīm, bet iemācīties to izdarīt. Kantātājiem ir daudz grūtāk, ne? Fiziski nobraukt. Gonka. Ir laikam tā, jā. Tu man tur saki, jā, lai kamēr es atrodu, kur ielikt līkums, tos man beidzies. Kad tu biji uz moča tagad, pa ko tu domāji? Tu domāji pa savām ikdienišķajām problēmām? Nē, tas ir sports, tur tas tāds. Tu atceri, bet arī citreiz, kad tu ar riteni minies vai tu skrien, tev ir tās domas nāk, tu domā, o, tur ģimenei tur tas vai ko vakarā ēdīs veikalā. Šita, ka tu esi ārā, tu nedomā, tu domā un fokusējies pa tām lietām, kas tev nāks nākamās. Tu domā pa to līniju, pa to līkumu. Tā ir tā lieta, kas atslēdz to galvu, kas mūsdienās cilvēkiem ir baigi vajadzīgs. Lai viņi atbrīvotās domas kaut kur, savu veidu meditēšanu, īsti pa meditēšanu nenosaukst. Un otrs ir adrenalīns, protams, un otrs ir tas, es uzskatu, ka tā lidojuma fāze, ka tas, ka tu vari pārlekt to tramplīnu, to arī daudz sporta veidā nepiedāvā. Zin kā, es tomēr hokeju biju spēlēju, ko kāds adrenalīns ir, bet te bija, viņš bāju vēl 100 reizes vairāk. Mēs jau, tagad, kad mēs braucām, mēs nevienā brīdī neiedzenam sevi tādā riska robežā, kad varētu diena beigties. Protams, kad vienmēr kaut kas var notikt, bet jā, kad ir citi iesaistīti, bet to ātrumu tu jau būvē katru reizi uz priekšu. Tas jau, tu centies treniņos vai sacensībās iet pa to naža asmeni, un tad ir bišķi jāatkāpjās atpakaļ no viņa. Tā, lai ir droši, tā, lai tu var mājās aizbraukt vakarā. Nē, šo ir droši vien, ka jāpiedzimst kaut kādu ģimenē, no malas atnāk. Jā, jums taču droši vien vecāki ir. Ir šeit savādāk cilvēki, kas kāp šādās vietās iekšā. Es